Labs vakars nedēļas vidū! Šodien visā Latvijā tiek runāts par ziemeļblāzmu. Arī Talsu novadā tā bija redzama, bet mūsu raidījumā jūs redzēsiet. Fotomēnesis Marta Zaķis 2015. Atrastas 9 pakalnu skanīgākās balsis. Informatīvā diena lauku attīstībai. Atzīmējot Talsu fotokluba 16 gadu jubileju, Talsos tiek uzsākts fotomēnesis Marta Zaķis 2015, kurš ievedīs jūs fotogrāfiju pasaulē. Fotomēnesis Marta Zaķis Talsos tika iesākts ar Agredzilnas personāla izstādes ikonogrāfijas banalizāciju atklāšanu Talsu novada muzejā. Bet pavisam īpašu šo dienu padarīja Talsu fotokluba 16 gadu jubilejas svētki, kuru laikā Talsu tautasnamā tika atklātas veselas 3 fotoizstādes. Tajās ik viens sev varēs atrast ko īpašu, iedvesmojošu un aizraujošu. Šajā dienā atzīmējam savu 16. Dzimšanas dienu, bet reizē šajā gadā mēs arī rīkojam tādu pasākumu kā fotomēnesis. Šajā dienā Talsu novada muzejā un Talsu tautasnamā tiek atklātas 4 foto izstādes, kuras ilgst vismār mēnesi. Un mēs esam devuši te pasākumam skanīgu nosaukumu Marta Zaķis. Kāpēc tā? Nu, Marta Zaķis, tas nāk no angļu sakām vārdu, traks kā Marta Zaķis. No Martā, nu, tas ir pavasara mēnesis, viss zaķi kļūst nedaudz traki. Un mēs arī gribējām tādu neparastāku fotogrāfiju parādīt šajā mēnesī. Kā pirmo no 3 tautasnamā esošajām izstādēm atklāja fotogrāfa Māra Grunska izstādi Rēgi. Tā ik vienu aizvedīs Rēgu pasaulē, kādam tā varētu šķist biedējoša, kādam intriģējoša un aizraujoša. Šajā fotogrāfijas sērijā autors skatītāju ievada pamestās mājās, bumbu patvertnēs, sakaru bunkuros, kodola raķešu bāzēs un rūpnīcās Latvijā. Viņš šīs pamestās ēkas dēvē par Rēgiem. Es šajā visā meklēju tieši to destruktīvo skaistumu, kad pamestās vietas, kas kādreiz bija tik ļoti svarīgas un kādam vajadzīgas, pēkšņi paliek bezjēdzīgas un vairs vienkārši netiek lietotas. Un tad uzrodās metāla zagļi, tad uzrodās vandāļi, tad uzrodās dabas spēki vai vēl kaut kas. Un rezultātā viņas sāk transformēties tik tālu, ka viņas ļoti strauji dažreiz mainās, dažreiz kaut ko apaug un faktiski tā ir tāda diezgan mainīga vide. Pārsvarā sabiedrībā ir tāds uzskats, ka tur laiks ir apstājies. Tālāk cēšu arī iepazīt Latvijas kultūras akadēmijas absolventu Madaras Nainišas, Marta Jurkovska un Līgas Vēlīnas darbu izstādi Poetically Manduels. Paši autori šo izstādi raksturo kā klišejisku uzbrukumu tematam par cilvēka esamību. Katrs autors šo tematu apspēlēja no savu skatu punkta. Līgas Vēlīnas foto izstāde, kas ir vērojama šajā daļā, ir kā divu cilvēku komunikācijas pētījums, nu jau lielai sabiedrības daļai aizmirstā laika posmā vai drīzāk nepiedzīvotā laika posmā Padomju Savienības beigu periodā. Madaras Nainišas foto izstādes daļa, kas ir vērojama tajā daļā, pēta cilvēku uzturēšanos mūsdienās īstenībā aktuāla tematika par aizbēgšanu no civilizācijas, no sabiedrības, savu veidu slēpšanos. Mana izstādes daļa, kas ir aplūkojama tur stūri, ir kā provokatīvs mēģinājums mudināt skatītāju labāk izzināt savu dzīves telpu, dramatizējot konkrētus minētus notikumus un izstrādājot alternatīvu maršrutu ierastajām pilsētvidas kartēm, turismu apskates objektiem. Šos māksliniekus Talsu fotoklubs uzrunāja individuāli. Uldis Balga fotogrāfiem jautājas, kur ir viņu kolekcijas, kur ir viņu bildes. To autoru darbi, kuri atsaukušies, nu ir apskatāmi visu Martu Talsu tautasnamā. Uldis Balga uzsver, ka šo fotogrāfa darbi atbilstot Marta Zaķa aspektiem, jo viņi visi esot nedaudz dulli. Trešā izstāde ir paša Talsu fotokluba biedru radīta. Fotokluba 16 gadu jubilejas izstāde saucas Sekvence. Sekvence esot īpašs fotogrāfiju kārtošanas veids, katrai fotogrāfijai tajā ir sava vieta un secība. Vienas sekvences aplūkošana ļauj uztvert fotogrāfa redzējumu par viena notikuma mainību. Dažos savos aspektos sekvence ir līdzīga kinolentu, kinokadriem lentu. Tikai lai izstāstītu tādu, nav nepieciešams 24 kadru sekundē, bet dažkārt pietiek ar diviem
vai trījiem kadriem. Marta Zaķi ikvienu aicina apmeklēt visas četras fotoizstādes. Viena no tām atrodas Talsu novada muzejā, bet pārējās trīs Talsu nama gaitiņos un vestibilā. Talsu fotoklubam 16 gadu jubilejā novēlam būt duliem kā Marta Zaķiem, košiem un krāsainiem kā pavasara ziediem un nebeigt pārsteigt novada iedzīvotājus un viesus ar lieliskām izstādēm. Baiba Demberga, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija. Pavasaris klāt ar skanīgām putnu dziesmām, bet arī bērni no Talsu, Dundegas, Rojas un Mērsraga novadiem dzied tikpat skanīgi. Talsu tautas namā notika jauno vokālistu konkurs deviņu pakalnu balsis 2015. Talsu tautas namā tika uzburts skanīgs pavasaris. Bija salidojuši putiņi un ar tiem kopā bērni, lai dziedātu dziesmas. Rīta cēlienā uzstājās mazākie konkursa dalībnieki. Vecuma grupā balstiņa piedalījās bērni no 3 līdz 7 gadu vecumam. Šajā vecuma grupā tika meklētas katra pakalna balsis un tika atrasta Tiguļkalna balstiņa Aleks Kalašņikovs, Ķēniņkalna balstiņa Sofija Fridrih, Vilkmuižkalna balstiņa Endija Šankova, Talsu pilskalna balstiņa Madara Stepiņa, Krivra kalna balstiņa Annika Naneta Millere, Leču kalna balstiņa Dita Katrīna Tāse, Dzirno kalna balstiņa Elza Lauzēja, Baznīca kalna balstiņa Eleonora Elizabete Krūkle, Saules kalna balstiņa Loreta Grieze. Šajā grupā tika piešķirta arī skatītāju simpātija, kuru ieguva Valters Talbergs. Vokālo pedagogu simpātijas saņēma Anna Elizabete Leitarte, bet Grand Prix ieguva Daniela Prauliņa. Kā uzsvēra bērnu draugi un pasākumu vadītāji klauni, šajā vecuma grupā galvenais esot piedalīties. Otrajā cēlienā vecuma grupā balss uzstājās bērni no 7 līdz 12 gadiem. Šī grupa tika vērtēta divās daļās – vecumā no 7 līdz 9 gadiem un no 9 līdz 12 gadiem. Lai gan grupā balss tika piešķirts viens Grand Prix, viena skatītāju simpātija un viena vokālo pedagogu balva. Gan Grand Prix, gan skatītāju simpātijas ieguva Marta Talberga. Vokālo pedagogu balvu saņēma Ester Busule. 7 līdz 9 gadu vecuma grupā pirmo vietu ieguva Mikus Krastiņš, otro Marta Viktorija Tigule, bet trešo Ester Busule. Vecuma grupā no 9 līdz 12 gadiem pirmo vietu ieņēma Alise Sebre, otro Marta Kalāce un trešo Kate Kalnvirze. Visus skanīgos dziedātājus vērtēja žūri. Tās sastāvā bija vokālās pedagoģis Marita Koha, Anita Geidāne un Ginta Rūse. Žūrijai nebija viegli, jo šajā konkursā piedalās visskanīgākās Talsu deviņu pakalnu balsis. Katrā grupā dziedāja 12 bērni. Lai skan! Baiba Demberga, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija. Šodien, 18. martā, uz informatīvo dienu par lauku attīstību tika aicināti lauku uzņēmēji, lai uzzinātu jaunāko informāciju par lauku attīstību Talsu novadā. Talsu novada administratīvajā centrā pulcējās lauku uzņēmēji un cilvēki, kuri interesējas par lauku attīstības jomu. Informatīvā diena noritēja divās daļās. Dienas pirmajā daļā runāja par Talsu novada 2015. Gada budžetu, sniedz informāciju par novada teritorijas plānojumu un informēja par likumdošanas izmaiņām darījumos ar lauksaimniecības zemi un likumdošanas izmaiņām meža likumā. Dienas otrajā daļā tika runāts par projektiem un investīcijām jaunajā 2014. 2020. Gada Eiropas Savienības fondu plānošanas periodā. Tāpat tika runāts par melioracijas sistēmu atjaunošanu un uzturēšanu un Latvijas konsultāciju un izglītības centra Talsu biroja atbalsta pasaukumiem lauku uzņēmējiem. Informatīvā diena tika rīkot tāpēc, ka, kā mēs atceramies pagājušā gada nogulē, bija jau kopējā informatīvā diena uzņēmējiem. Un izskanēja tāda vēlēšana.
vēlēšanās, ka vajadzētu saukt uzņēmējus tā kā pa nozarēm kopā un informēt par tiem būtiskiem jautājumiem, kas mūsuprāt šķiet būtiski, un kas arī pašvaldībai gribētos pateikt, uz ko vērst uzmanību. Protams, tā ir likumdošana, tās ir jaunās normas, kas būtu varbūt, ko varbūt nedara citi, bet mēs varam piepalīdzēt izdarīt. Šādu tikšanos nevajadzētu uzskaitīt, ka mēs ņemam kādu maizi nost. Mēs tiešām gribam palīdzēt lauku uzņēmējiem pēc iespējas vairāk ar informāciju. Un mūs priecēja tas, ka gan konsultācija birojas, gan tals konsultācija birojas, gan lauku atbalsts dienests jau ļoti aktīvi strādā ar šiem jautājumiem. Taču mēs no pašvaldības puses vēl gribētu pateikt, ka arī mēs esam gatavi darboties ar lauku uzņēmējiem un piepildīt ar informāciju. Labākās zemes, kā jau visi zinām, ir Balgalē, Vandzenē, Laidzē, arī Dišstendē, kur ir tiešām vērtīgas šīs lauksaimniecības zemes. Lauksaimniecības zeme ir liela nacionāla bagātība, ko lauksaimnieki šobrīd jau novērtē un izmanto. Nepavēlti ir pieņemts likums par darījumiem ar lauksaimniecības zemi, lai tiešām neizpārdotu un saglabātu šo resursu. Gan likums varbūt ir mūsuprāt neveiksmīgs daudzos punktos, bet vajadzība tomēr, mērķis bija varbūt cits nekā šobrīd ir sasniegts, taču jāatzīst, tā ir bagātība. Talsu novada lauku uzņēmēji esot aktīvi, viņi plaši apmeklējot lauku dienas konsultāciju birojus un ir gatavi strādāt un attīstīt savu lauku teritoriju un lauksaimniecību. Šie cilvēki esot zinoši un ļoti strādīgi un atzīst, ka šādas informatīvās dienas ir nepieciešamas. Šeit esmu tāpēc, kad izlasīju internetā, kad ir šāds pasākums un pie jautājumiem bija jautājumi par lauksaimniecības zemes iegādi, kas ir saistīti un tāpēc arī esmu ieradies šeit, lai paklausītos, kā tas notiekās un ar ko būtu jāsāk lietas, ja gribu esi nopietni pirkt lauksaimniecības zemi. Un arī, protams, ar meliorāciju, kas būs otrā daļā, tad arī to mēs gribētu dzirdēt. Mēs novads pavaist par to, kas ir jauns par tiem pašiem budžeta jautājumiem. Un vienmēr varbūt tās ir laiks tā internetā, lai mājaslapā iet un skatīties. Dienas noslēgumā sekoja diskusija, kuras laikā ik viens varēja uzdot sev interesējošus jautājumus, lai gan nepacietīgākie savus jautājumus uzdeva pēc profesionāļu prezentācijām. Apmeklētāji bija ļoti interesēti par izmaiņām darījumos ar lauksaimniecības zemi. Informatīvajā dienā klāt bija Baiba Denberga, Krists Rudaks, Talsu televīzija. Tas arī viss, ko vēlējāmies jums šajā raidījumā parādīt. Paldies, ka skatījāties uz tikšanos piektdien! Vai vēlies sev apkuri, kas ir ekonomiska, komfortabla un neatkarīga, tad šis piedāvājums ir tieši tev. Adaks piedāvā autonomas apkures sistēmas uzstādīšanu. Tā neprasa patstāvīgu klātbūtni un tev būs vairāk brīvā laika. Adaks ir vairāk kā 20 gadu pieredze. Uzņēmums ir izstrādājis jaunus un efektīvus apkures sistēmas risinājumus. Tie ļauj ietaupīt līdz pat 50% no izmaksām par siltumu. Adaks izstrādā katrai mājai individuālus risinājumus un uzstāda apkures sistēmas privātmājās, daudzdzīvokļu mājās un sabiedriskajās celtnēs. Kopā ar Adaks apkures sistēmu varēsi mierīgi atpūsties siltā mājā.